Tagad vajag klausīties. Tā vēl domājos. Man tik gaļņiks notiek. Šodien viņiem īpaši jau tādā. Блин, чуть не довернула. Не тушал свечи. Чай. Да, Настя, мне нужно Es tad tas nāc vienīgā, kas filmē. Kas vēl? Tad bija viens vīrs, kurš filmēja. Ato man vēl var paprasīt, kas viņš tāds bija. Viņš prasīja, vai mēs esam vienkārši. Es viņu nezinu, no vēl, varbūt viņš ir nofilmējis kaut ko. Yeah, that's it.